Rutem seara. Rudentiņš, lietus, lapas dzeltenas. Jābrauc meklēt ciltiņu, ko dara rudenī. Domu braukt uz Daugavu ar Džigu un Velci. Ierodos pie Daugavas. Tādā smukā un sakoptā vietā izbūvēt laivu piestātni var eleganti iedzīt laivu. Diemžēl šādas vietas pie mums ir diezgan liels retums. Vējš, kā redzat, ir diezgan liels. Ziemeļa rietuma apmēram. Dažas laivas jau ūdenī. Došos arī es. Dodos Salgā. Pilns cerību un prieku. Tā, nu iesākumam izmantojot īso pārbraucienu mazliet uzvilcēšu šādu te oblerīti. Diezgan labi sev parādījis ir. Apskatīšos, kur stāv zivtiņu, kas notiekās tādu kā izlūku pārbraucienu. Tā, nu atrodam kantīti. Dziļums 7,5 metri, 7. Nobraukšu pa šo kantīti, pastīšos, ko tā dzīvi. 7,5 metri. Treiz ekolots parāda tieši zivju koncentrēšanos apmēram uz 7 metri kantus augšējā malā. Mazās zivis rāda, bet ja tur ir mazās, tad tur jābūt arī kādai lielākai. Pēc loģikas. Aizbraukšu līdz punktiņam un sāksim apmētāt pamazām vienu stūri. Arī bija ļoti labi rezultāti ar mandu. Varbūt rudenī ir kaut kas līdzīgs. Jā. Viena lieta, kas man mandulā nepatīk, ir tas, ka viņa regulāri aizmetās šādi āķisēs augsts šādā veidā. Nezinu, kā to varētu novērst. Man regulāri šī tā ir. We'll be right back.
kopis notiek diezgan regulāri, bet piecirst neizdodās. Noplēšu zivtiņas. Uzsitieni. Diezgan apgrūtinoši laikapstākļi. Grūti noturēties uz ankuru un traucē pretvēši. Ir doma uzvelcēt višķi, notālēt uz ankuru apgrūtinoši. Un doma uzvelcēt ar lielajiem wobleriem. Varbūt, ka līdaka arī jau sāk palikt aktīvi. Tomēr tā nebija pēdējā zivs, vēl paņēma uz velci kaut kas. Jā. Re. Arī mājās būs ko aizvest. Mēra zandertiņš. Paņem kaut kas foršāks. Nezinu kāpēc. Skaistums.